Sveiki visiem vēlreiz. Vēl jūs pateikt lielu paldies visiem, kas man piesakoja komentēja un tie šāroja un tiešām liels paldies. Nebija gaidījis tādu respondu, bet jā. Ko es šodien darīšu? Reāli, kas man ir jādara? Man ir jāuztaisa šādi te. Kaut kādi, 300 tādi man ir jāuztaisa. Tie ir tā kā koāsteri, bet, nu, uz galda ko uzlikt. Zem krūzītes palikt, zem glāzītes. Tie man ir jāuztaisa, jo es viņus taisu, teiksim tā, vairuma tirdzniecībā. Cilvēks no manas nopērk viņus vairumā, un viņš pat uz viņiem jālāzerē vai kaut ko citu ar viņiem dar, un pēc tam viņš pārdot tālāk. Man ir jāuztaisa 370 tādi. Man ir jāuztaisa divi mazi galdiņi no ozola. Viss ir jāsagatavo, jāsalīmē. Jā, un reāli, nu tad paskatīsimies, kā man šodien ies. Mēģināšu samontēt video, kā es taisu tos mazuņus koāsterus un kā es taisu tos divus galdiņus. Ceru, ka es šodien paspēšu viņus paveikt, kas viņa daudz darba bija, ne? Skatāmies! Redzēt, viņi ir pabeigti, noslīpāti, nofrezētas maliņas. Te ir viena čupiņa vatstiepu stejieni, kas reāli ir jāpako un jāsūta klientam. Teiksim tā, man kaut kā gribējās saspiest reāli visu vienā video, kā es taisīju tos 370 paliknīšu vai koāsteris, kā jums sauc. Bet laikam nesagāju, jo, nu, diezgan garš sanāks, tad, kamēr to galdiņus uztaisīšu. Reāli jautājums tāds jums skatītājiem, kā jūs labāk gribētu skatīties? Vairāks video īsāks vai vienu video garāku? Es vienkārši zinu, kā nākotnē montēt video kopā, jā, teiksim tā kaut kā, nu, ok, kroču, beigšu šito un tagad, yeah. Jāizskanā, tas materiāliem būs uz hulu. Mošu pats vien kaut ko uzfilmēšu skatīšos, un jā, aizskanšu ārpēc materiāliem. Un tad pēc tam reāli pēc šitā video sakos video, kā es taisīšu divus galdiņus. Arī mēģināšu ātri samontēt visu kopā. Un tad skatīsimies.